Pēdējā laikā Daugavpilī tiek atvērtas arvien jaunas ražotnes, taču arī pieredzes bagātie mūsu pilsētas uzņēmumi attīstās un rada jaunas darba vietas. Viens no šādiem uzņēmumiem ir Deora Plus, kas apmēram gada laikā kļuva par vienu no labākajiem medicīnas masku ražotājiem Latvijā un guva atzinību arī starptautiskajā medicīnas preču tirgū. Šūšanas uzņēmums darbojas Daugavpilī jau gandrīz 10 gadus. Visu šo laiku galvenā specializācija bija visaugstākās kvalitātes apģērbu ražošana. Uz Norvēģiju, Dāniju, Zviedriju, Vāciju, Lielbritāniju, Šveici, Itāliju un citām valstīm tiek eksportēti atpazīstami Eiropas zīmolu profesionālie sporta apģērbi, āra darba apģērbi, medicīnas apģērbi, bērnu un pieaugušu apģērbi aktīvam dzīvesveidam. Sākoties pandēmijai, bija nolemts uzsākt arī sejas aizsargmasku šūšanu. Sākumā tās šuva ar rokām, pēc tam tika aprīkotas atsevišķas telpas, kur uzstādīja divas jaudīgas iekārtas, kas spēj saražot vairāk nekā 100 tūkstošus masku dienā. Tas ļāva radīt vairāk nekā 20 jaunas darba vietas. Nodarbināti galvenokārt tika gados jauni cilvēki ar tehniskām zināšanām, kuras ir nepieciešamas darbam ar modernajām tehnoloģijām. Produkcija atbilst visaugstākajiem kvalitātes standartiem. Mēs esam Latvijas medicīnisko masku ražotāji, kas atbilst prasībām tipa 1 un tipa 2, ja, kas filtrācija vairāk par 90% BFI un 98%. Ja. Šāda veida maskas var izmantot gan patērētāji ikdienā, gan arī medicīniskās iestādes, izņemot operatīvo nodaļu. Zaļa valsts aģentūra mūs ir reģistrējusi kā oficiālo medicīnisko ražotāju un ievadījusi datubāzi LatMed un EudaMed datubāzēs kā ražotājs. Esam certificēti un septembra mēnesi vēl veselības inspekcija, te pie mums bija ciemos visu pārbaudījis. Tā kā atbilstības deklarācija, visi nepieciešami dokumenti ir sakārtota. Viena no svarīgākajām Daugavpilī ražoto masku īpatnībām, ko noteikti novērtē daudz lietotāji ar sliktu redzi, tajās praktiski neaizsvīst brilles. To izdodas panākt, jo tiek izmantots augstas kvalitātes materiāls, kas elpo, tajā pat laikā absolūti nezaudējot vīrusu un baktēriju filtrācijas efektivitāti. Pie šī paša principa ražotāji nolēma pieturēties, paplašinot ražotni un uzsākot šūt aizsaru kombinzonus un vienreizējos halātus medicīnas darbiniekiem, kas smagi strādā sarežģītos pandēmijas apstākļos. Daugavpiliešu veikumu augstu novērtē starptautiskajā līmenī. Uzņēmumā ražotā produkcija lielos apjomos tiek eksportēta uz ārzemēm. Pie mums ir specifisks materiāls, kur nesvīst ķermenis, teiksim, ja? Tas nenozīmē, ka viņš nav elpojošs, ja? Un tās, kas laiž cauri baktērijas, bet viņš daudz komfortāks nekā, teiksim, kas ir iet no Turcijas vai no Ķīnas. Jo, teiksim, es biju pats slimnīcā, ja, un redzēju, ka dakteri, viņi faktiski visi svīst, un viņiem jāsteigā tajā kombinizonā, un viņiem tas atpūtas laiks, kad viņi nomet to visu, lai ķermenis varētu elpot. Pie mums ir specifisks materiāls, kur viņiem nebūtu tā jāmokās. Šobrīd mēs jau ražojam vienreizēju halāti, kas kuri iet 10 000 faktiski. Faktiski bija sasniegums tās līdz 120 tūkstošiem mēnesī, un viņi iet uz Eiropu. Jā. Viņi iet uz Eiropu, tur ir sociālā programma, ko atbalsta tās Eiropas valsts, jā, kā saka, garantēta apmaksa un tā tālāk. Jā. Un tas notiek viss ļoti ātri. Protams, ir pieprasīts, tāpēc arī, kā saka, tas viss taisās. Jaunu ražotņu izveidē ieguldītās investīcijas ļauj uzņēmumam pretendēt uz iestāšanos Latgales speciālajā ekonomiskajā zonā. Šis jautājums tiek risināts, bet tikmēr uzņēmuma komanda neapstājas pie sasniegtā, meklē arvien jaunas attīstības iespējas un strādā pie tā, lai paplašinātu sadarbību arī vietējā tirgū. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.